Re! Viss ēters ir te! Laikā, kad ikvienam ir roka jāpieliek, lai COVID-19 uzvarēts tiek, mūsu skatītājam Egilam ir radies neērtais jautājums jaunievēlētajiem Rīgas pilsētas tēviem. Augstākam laikam iestājoties, arvien vairāk ir cilvēku, kuri nevēlas spiesties sabiedriskajā transportā un izmanto privāto transportu. Tā kā Rīgas satiksme nepalielina reisu skaitu, vai nebūt liederīgi iedzīvotājiem atļaut Rīgas pašvaldībai piederošajās autostāvvietās novietot automašīnu bez maksas, tā nemazināsies sastrēgumi, toties inficēto skaitu varētu mazināt. Jau pavasarī pašā COVID-19 ēras sākumā šāds jautājums ticis aktualizēts, taču toreizējā pilsētas vadība šim priekšlikumam teikusi stingru nē. Arī jaunās domas redzeslokā šāda rīcības plāna pagaidām nav. Pēc speciālistu apsvērumiem atvēlot visiem par velti pašvaldības autostāvvietas, kas atrodas pilsētas centrā un tā tuvumā, tiks panākts pretējais efekts, jo stāvvietu ir daudz mazāk nekā pieprasījuma pēc tām. Viņas no rīta atbrauktu, aizpildītu pēc principa, kas pirmais brauc, tas pirmais maļ. Viņas būtu aizpildītas un pārējiem tāpat nebūtu, kur šīs automašīnas novietot. Tā kā šobrīd pašvaldība šādu variantu pagaidām neizskata, bet nu, katrā ziņā visu laiku notiek konsultācija gan ar veselības ministrijas, gan ar infektologu pārstāvjiem konsultācijas. Un, ja kaut kādā brīdī radīsies kādi apsvērumi, ka tas būtu vajadzīgi vai nepieciešams, tas, protams, tiks domāts un darīts. Savukārt pārmest uzņēmumam Rīgas satiksme, ka šajā visiem tik ļoti saspringtajā laikā sabiedriskā transporta reisu skaits netiek palielināts, nesot pamata. Jā, tas tiek regulāri arī runāts Civilās aizsardzības komisijas sēdēs, un Rīgas satiksme tātad praktiski jau šobrīd ir arī viss maksimālās iespējas ir izsmeltas, un viss transports, kas ir iespējams pavaist, tas tiek pavaist tū maksimumam. Jā, tās variācijas ir diezgan mazas, jo ir jau jautājums par kapacitāti. Līdz ar to rīdziniekiem pašiem vien ir jārūpējis par sevi un savu drošību, valkājot sejas maskas, dezinficējot rokas un acīm redzot nekāpjot sabiedriskā transporta līdzeklī, ja tas ir pārpildīts, un, protams, sekojot savam veselības stāvoklim. Kad pie apvāršņa parādījās siekalu testi, daudzi atviegloti uzelpoja, un viņiem automātiski radās jautājums. Vai zvanot un piesakoties uz COVID-19 testu, es varu izvēlēties tā veidu? Iespējams paradoksāli, bet fakts. Cilvēki bieži vien netik daudz satraucas par testa rezultātiem, cik par nepatīkamo procesu, jo tas tiek veikts tev degumu un daudziem raisot pa galam nelāgas sajūtas. Uz šo brīdi nav domāts iedzīvotājiem ļaut izvēlēties vienu vai otru. Siekalu testa primārais mērķis ir skrīnings lielām grupām, kur salīdzinoši ātrā veidā var noteikt šo te apjomu. Nu, piemēram, pilsētai vai lieliem uzņēmumiem, lieliem kolektīviem. Nu, tātad ir iespējams pietiekoši īsā laikā paņemt paraugus un saņemt arī atbildes. Tātad nevilšus iznāka kolektīvas aizdomas uz COVID-19 šobrīd ir ērtākas nekā individuālas un netiek pakļautas nepatīkamākajiem no testiem. Tādēļ atkal katram pašam vien jāturpina klausīt speciālistu ieteikumiem un darīt visu iespējamo, lai nesaslimtu par COVID-19 vai kādu citu vīrusu. Taču arī vakcinējoties pret ikgadējo vīrusu infekcijas slimību biedu gripu, mūsu skatītājiem radies neērtais jautājums. Kas notiek, ja pacientam ir asimptomātisks COVID-19, tātad viņš jūtas pilnīgi vesels un dodas vakcinēties pret gripu? Šāds jautājums šķiet saprotams un loģisks, jo jau no bērnu dienām zinām, ka vakcinējoties pret jebkuru slimību, nedrīkst būt ne mazāko slimības svazīļu. Stacionāra Latvijas infektoloģijas centras galvenā ārste Baiba Rozentāla skaidro, ja cilvēkam nav nekādu COVID-19 simptomu, taču viņš pat ir inficējies ar šā brīža aktuālāko kaitu pasaulē, viņš droši var iet un špricēties pret gripu. Ja cilvēks pieder pie tiem 40%, kuram ir bijusi tā laime būt asimptomātiskam COVID pacientam un pēc noteikta laika atbrīvoties no vīrusa, cilvēks, kurš ir kāda mikroorganisma nesētājs vai nu jūkstoši, ir arī tādi infekcijas aģenti, kur cilvēki nesā jūkstoši, bet nav klīniskās pazīmes, vai arī īslaicīgi, kā tas ir pie asimptomātiskas COVID infekcijas
nekādā mērā nav apdraudēti veicot vakcināciju, jo viņi jau neslimo. Viņiem nav klīniskā pazīme un viņi arī nesaslims. Rozentāli atgādina, ka gripas vakcīnas uzdevums ir pasargāt to cilvēku grupu, kam ir kāda hroniska kaita no smagas gripas komplikācijas – plaušu karsoņa. Tādēļ vakcinēties gribētājiem atliek vienīgi cerēt, ka gripas vakcīnas beidzot būs normāli pieejamas un pietiks visiem. Jana Vītoliņa, Ronalds Brands, 4. studija.